kot, divas skolā iet un grīt, citiem pāri nedarīt. Dricānu vidusskolas trešā klase izspēlē dažādas situācijas un māca, kā pareizi rīkoties un apturēt bulingu. Šajā mācību gadā skola kļūsi par vienu no vairāk nekā 60 izglītības iestādēm visā Latvijā, kas īsteno starptautisku bulinga izplatības, mazināšanas un novēršanas programmu. Visas skolas priekšā, ja mēs simboliski pazarakstējamies no ar savus plauksteņus apveidu, ka mēs apsajamamies 365 dienas izturēt bez pori darējumiem kaidam citam. Ik viens patīsībā ir atbildīgs par to, lai mūsim būtu šeit traudzīgo vidē, ka bērns var iet droši uz skolu, ka jam nav bais. Kas tad ir šis kiva? Ko nozīmē šis kiva nosaukums? Ar tad nozīmē kivu sāmis en vastainen. Tas arī nozīmē pret bulingu. Tieši šis te mērķis būtu jaukiem vienam pret otru. Jo droša, cieņa pilna, atbalstoša, izpalīdzīga vide, kur bērns var rast palīdzību jebkurā situācijā, kas viņam satrauc vai ir sāpinošā. Šobrīd Dricānu vidusskolā un tās struktūrvienībā Jaunstrūžānu sākumskola mācās 202 skolēni. Līdz šim bulinga gadījumi nav konstatēti, taču valsts kopējā statistika ir skaudra. Pēdējo pāris mēnešu laikā bulingu pieredzējuši 40% 1. Līdz 9. Klašu skolēni. Tā ir varbūt tāda mūsdienu liksta, tāpēc mēs arī piekritām šai te programmai. Ir jāprot atpazīt, kad ir bulings, vai kad ir vienkārši kaut kāda ikdienas skīviņa vai strīdi, un šis te arī patiesībā ir viens no galvenajiem nosacījumiem, ko māca tieši programma Kiva, lai iemācītos atpazīt, lai varētu sniegt atbalstu un nebaidīties tātad arī varbūt palīdzēt šim te cietušajam vai aizskartajam. Kiva programmas nodarbības ir integrētas klases stundās, skolēni regulāri pilda arī praktiskus uzdevumus, tāpat arī vēl pirms jaunā mācību gada speciālās apmācībās piedalījās pedagogi, ir izveidota skolas treneru komanda. Vasarā tika apmācīts visu skolas, gan pedagogu personāls, gan tehniskais personāls, lai varētu veiksmīgi iesaistīties šajā programmā. Septembra sākumā tika veikt informēšanas pasākumu vecākiem, gan vecāku sapulcēs, skolas padomes sanāksmē, tika izsūtīti arī elektroniski vecākiem vadlīnijas, kā arī informatīvie materiāli. Bulings ir tīšs visu veidu pāri darījums, kas nav īslaicīgs strīds vai kautiņš bērnu starpā, bet gan sistemātiska atkārtota un apzināta rīcība, ņirgāšanās, iebiedēšana, pazemošana vai pakļaušana ar vardarbības draudiem, kas vērsta pret kādu no skolas biedriem. Tagad bērni, mazliet varbūt viņi nesaprot, ka darot citām pāri, tas tomēr tiešām ir ļoti sāpīgi. Un vajag iemācīt, lai viņi prot atpazīt šīs situācijas un izprast, ko viņš var darīt, ko viņš nevar darīt, cik tālu ir joks un kad šis joks beidzas. Bulingotais bērns, jis kļūst tāds bailīgs, depresīvs. Bulingotu bērnu var pamanēt, ka jis viens pats parasti ir starbrēžos, ka ar jū nagrib tikai runot neviens. Un mūsim skolotojiem ir jopamona, tas vintuļais bērns, kurš parasti ir viens pats, un jomiega no jūs runot, kāda ir tā problēma? Vai tu vienkārši gribi pabūt viens pats, vai tomēr tevi napīņam klase? Jebkurā gadījumā tiek iesaistīta pilnīgi visa klase. Tās skar visus, gan tos, kas ir tieši iesaistīti, gan tos, kas atbalsta pāri darītāju vai smējas par viņu izdarībām, gan arī tos, kuri it kā neiesaistās bulingā, plusējot vēro no malas, bet tādā veidā viņi kļūst par šiem te klusajiem atbalstītājiem. Un ir ļoti liels prieks, ka tomēr ir tādi skolēni, kas nostājas cietušā pusē. Un tieši tas, kam mēs veltīsim visu šo te galveno darbu, ir tātad veicināt šo te empātiju pret aizskartajiem, mācīt par atbildību. Tāpat arī uzmanība būs pievērsta tam, ka par bulinga gadījumiem var ziņot un noteikti saņemt arī palīdzību. Starptautiskā Kiva programma tapusi 2006. Gadā Somijā un šobrīd to īsteno vairāk nekā 20 dažādās valstīs. Dricānos dažādas ar to saistītas aktivitātes turpināsies vēl vismaz 5 gadus.